Re, viss ēters ir te! Laikmatīgā baleta izrāde Balsis klusumā vēsta par meiteņu pieaugšanu un sevis apzināšanos. Tās idejas autors Elizabetes Gricmanas režijā un Milanas Komāraus horeogrāfijā, Tāļas Sila vadītās Dejas skolas Dance akadēmija audzēknes un daži jaunie baleta solisti izdejo pārvērtības, atklājot pusaudžu meiteņu izjūtas un sabiedrības izvirzītos stereotipus par to, kā ir pieaugt. Viņas pašas iekšējā balss ir balss, ko viņa var sadzirdēt tikai un vienīgi tukšumā, jo ļoti milzīgu troksni rada pagājušo paaudžu vai ģimenes uzskatu par to, kā jaunai sievietei jābūt, jāaug, jādzīvo. Nečīst, nekar, esi kārtī. Mani laikam aizrauja pašas meitenes, jo es atceros gan sevi šajā vecumā, un tas man kļuva kā iedvesma šīm baletam un arī par meiteņu tapšanu par sievieti. Caur šo Dejas mākslas projektu radošā veidā atspogļota meitenes tapšana par sievieti, saskaroties ar grūtībām ceļā uz pastāvīgu cilvēku dzīvi. Oriģināla mūzikas autors Rihards Lībietis video projekcijās skan arī pašu dejotāju balsis. Pats interesantākais, manuprāt, ir tieši tapšanas process un tapšanas katrs dejotājs pieredze šajā visā projektā, jo ikdienā mēs nodarbojamies ar klasisko baletu, un savukārt šis ir laikmatīgais balets, kur mēs atļaujamies izdarīt kaut ko nepareizu, kaut ko citādāku, kā ir baletā ierasts. Es jūtos ļoti aizkustināti. Es varēju ieraudzīt tās tēmas par konkurenci un iederēšanos un mēģināšanu tā kā tiešām tapt un apjaust sevi. Kaut kāds arī tā sajūta nav viegli būt jaunam. Nu, skaisti ļoti arī tā mūsdienu Dejas estētika ļoti palīdz tā kā izstāstīt to stāstu par tapšanu. Mums ir bijusi sadarbība ar Milānu Komarovu, un es esmu viņas viskvēlākā fana. Es zināju, ka būs ļoti labi, bet ka tik labs uzvedums būs. Mūsu valsts mazā ir pelnījusi kvalitatīvas lietas, jā, ikdienā un arī uz skatuves, un turēšos pie tā un cīnīšos, ka lai estētika ir ne tikai mums drēbiskapī, bet arī uz skatuves ikdienā un mūsu attiecībās, un lai mēs varam palīdzēt mūsu jauniešiem tiešām būt skaistiem, talantīgiem, gribošiem un varošiem. Balsīs klusumā VF Kultūras pilī ieklausījās Aneta Lesīte un Dzintars Spriņģis no Latvijas televīzijas.